Es esmu Ivars Reņģis, pārstāvu kompāniju Gecinī. Un es nezinu, jūs kāds esat dzirdējuši, par mums neesat dzirdējuši, es divos vārdos pastāstīšu. Mēs esam Latvijā, Latvijas kompānija. Sākumā mēs bijām trīs cilvēku komanda. Nu, mēs esam auguši. Mēs esam pazīstami ar to, ka mēs taisam iekārtas. Mēs nu, jau 8 gadus mēs taisam lieliem šiem te uzņēmiem, tādiem kā Baltikovo, tādiem kā Laime. Mēs taisam fasēšanas līnijas un ar to mēs esam principā zināmi. Bet daudz tais iekārtas, ar ko mēs esam reāli stiprāki, ir tas ar to, ka mēs uztaisījām savu kontrolieri. Un savu kontrolieri mēs uztaisījām tāpēc, ka mēs, tā, ka mēs sākām taisīt iekārtas, mēs konstatējām, ka viņas ir energo, ļoti neefektīvi ir šie kontrolieri. Un ko es saprotu ar efektīvs? Es jums iedošu mazu piemēru, lai novadītu lielu līniju, kas atrodas pa lielu ēku, šī te ražošanas mašīna, teiksim, Baltikovo vai ātrgaitas mašīna. Viņai pietiek ar mazu kontrolierītes, kas nestrādā ar gigahertz jaudām, viņai nevajag megabaitus un gigabaitus operatīvu atmiņu. Viņai pietiek ar daudz, daudz mazākiem resursiem. Un šis efektīvums manā skatījumā, viņš ir, kā mēs varam izdarīt maksimālu darbu ar maksimālu mazu šo te enerģijas patēriņu, maksimālu mazu resursu. Ja mums nevajag šo te 4-kodolu procesoru, teiksim, varbūt mēs varam izsīt ar kaut ko mazāku. Un tā mēs uztaisījām šo savu kontrolierīti, kas mums 8 gadus stāv visās iekārtās, un ko mēs šādā veidā lietām, viņš ir praktiski mūžīgs. Ja jūs, teiksim, jūs neredzēsiet kalkulatoru, kas kādreiz ir saplīsis, viņš mūžīgi strādā, un ja viņam kaut kas notiek, tad varbūt jums tur displejs noplīst, jūs viņu pielīmējat atpakaļ, bet viņš ir mūžīgs, un viņam nav nekādi apgreidi nepieciešami, nekas tamlīdzīgi. Un es mazliet paskaidrošu, ko es saprotu ar šo efektivitāti. Nu, iedomāsimies, jūs teiksim, jāiet ar zirgu, un jums ir šī karieta, un ar zirgu, es nedomāju, tur varbūt tikai zirgu klasiskā izteiksmē, varbūt tā ir automašīna, varbūt tā ir iekārta, un tev paiet kaut kāds laiks, un pēc laika jums jātais kaut kādu apkopi. Un ir divi varianti, jūs varat iet ar šo te zirgu metodi, ka, teiksim, neracionāls saimnieks, viņš, man teiks, nesvar atļauties vēl vienu zirgu. Es turīgs var atļauties, un vairums šeit, teiksim, klātsuši varētu atļauties to, bet tas kaut kā neskan labi, vai ne? Tums liekas, ka kaut kas nav īsti kārtība, un tā gudrā metoda būtu, mēs pa laiku mieļojam, teiksim, bet, nu, jūs teiksiet, tā neviens nedara, neviens neliek otru zirgu klāt. Ja jūs, teiksim, pēc 3 gadiem gribat atjaunot savu datoru tehniku, tāpēc, ka viņa kļuvusi lēna, jūs darat tieši šo te, jūs pieliekat vēl vienu zirgu klāt. Jo tas, ka jums datortehnika sāk strādāt lēni, piemēram, kā datortehnika, tas nekad nebūs tāpēc, ka tehnika ir pa lēni. Tas būs tāpēc, ka programmētāji netiek galā ar savu darbu un viņi varbūt draņķīgi šo te izdara. Bet tas, kas noteikti, teiksim, industrijā, mēs liekam klāt vēl šo zirgus. Mēs, teiksim, taisot šīs iekārtas, mēs stādījām augšā nu, kaut kādus gadus atpakaļ vienu lielu ātrgaitas pildīšanas mašīnu. Mums pievilka elektrības kabeli gandrīz rokas resnuma. Nu, bērnu rokas resnu, varbūt tā teiksim, mazliet pārspīlējot. Bet mūsu šajā iekārtē, nu, viņai ir nepieciešams 1 kW kopējā jauda, un tas, bet tas tiek uzstīts pa normu, ka mums vajag nenormālu jaudu, lai mums būtu pamatīgas rezerves. Mans ierosinājums ir darīt gudrāk un nelikt tik pa 2 gadiem klāt varbūt jaunus zirgus un ignorēt to, ka mums ir gultņi beigti. Darbosimies efektīvāk. Un kāpēc darīt efektīvāk? Es tā izdalu 3 iemeslus. Viens ir tas, ka teiksim, mēs ietaupam naudu. Ja mēs darām lietas efektīvāk, tas automātiski mums atsaucās naudas maku. Viens ir tas, teiksim, šis te degošais ezers, varbūt, kas ir pa kreisi bildītē Indijā, ir aizdedzies ezers, tas mums varbūt liek nedaudz domāt par šo ekoloģisko faktoru. Mani visvairāk uzrunā tas, ka man nepatīk tā sajūta, ka lietas notiek neracionāli. Ja mēs to varam izdarīt ar mazāk zirga spēkiem, kāpēc mums iet šo zirgu pieeja, kāpēc mums nedarīt tās lietas efektīvāk? Un redzot, teiksim, šos te 10 gadus, ko mēs taisam iekārtas un mēs esam ražošanas biznesā, kāds notiek, mums bija diezgan liela sāpa šī te, kad visas vietas, kur šie elektrība un resursi tiek tērēti neliederīgi, mēs gribējām kaut ko darīt lietas labā. Mēs paņēmām, lai pārbaudītu, teiksim, cik ir šis te neliederīgais patēriņš. Jo, teiksim, ūdeni mēs redzam, kaut kur gāžās ārā ūdens. Šos zirgus mēs redzam, bet elektrību mēs īsti ar acīm neredzam. Mums vajag šos te sensors. Mēs paņēmām vairākus objektus, gan industriālos, gan mājasainiecības, aplikām šādus te sensoriņus apkārt vadiem. Tas izstās šādi pie drošinātājiem. Un paņēmām ar šo te savu mazo kontrolierīti, ko mēs esam labi pārbaudījuši, datus aizsūtījām uz internetu un apkopojām, kā tas izskatās. Kā tas izstās, mēs ieraudzījām 4 ļoti interesantus skatus. Pirmkārt, mēs ieraudzījām, kas mums notiek šobrīd. Tas bija baigi interesanti, ka mēs izslēdzam ārā visu, ka mums liekas, ka nekam nevajadzētu tērēt, bet šie rādījumi kaut kā paliek augšā.
kaut kas fonā tērē. Otrs ir tas, ka mēs ieraudzījām, ka, teiksim, naktī, šis te man ir, naktī, teiksim, parādās kaut kāds, kaut kādi fragmenti, kaut kas mums ir sācis tērēt naktī. Un īsti nav zinām, varbūt tie iemesli, kas tur pirmā brīdī, mēs ieraugam, kaut kas īsti nav kārtībā. Tad, ja mēs paņemam naktī, teiksim, vienu stundu, mēs ieraugam kaut kādu mistisku pīķi, kas parādās, ka kaut kas slēdzās iekšā, ko mēs nezinājam. Un, principā, tad, kad mēs šo te ieraudzījām, kā tas viss izskatās, mēs dabījām šiem te objektiem pirmiem 70% ekonomiju. 70%, tas, nu, 70%, kas liekas 70%, tas ir gandrīz 4 reizes. Tas ir tā, ka jūs, tas nav vairs par kaut ko mēs samazinām, tas ir elektrības patēriņa samazinājums reizes. Un, teiksim, jūs varbūt pirmā brīdī tā kā neticētu man, es jums parādīšu, šo te, teiksim, no Wikipēdijas es paņēmu, kur Aram institūts, teiksim, Amerikā, viņi šo te ir pētījuši, ka tas ir pat 90% mēs varam samazināt. Šis ir nezaudējot komfortu. Tas arī mēs paņemam vienkārši, izdaram dažas lietas, ko es jums nākamās 10 minūtes pastāstīšu, kas ir teiksim, darāms, bet mēs šo te varam samazināt būtiski. Un tad mēs sapratām, ka mēs šo ierīcīti gribam uztaisīt, es drusciņu aiziešu no kameras. Mēs šo ierīcīti gribam uztaisīt kā produktu un viņu tirgot gan šiem te uzņēmējiem, gan no aizsēmniecībām. Cik lai jums ir uzņēmums, teiksim, pārstāv? Lielākā daļa uzņēmē. Tad es jums vairāk pastāstīšu, teiksim, par šiem te uzņēmiem. Šī ierīcīte, viņa, jums nevajag nekādu energo auditu šim. Es nerunāju te par šo energo auditu. Es runāju par to, ka jūs mājās vai uzņēmā uzstādat šādu mazu ierīcīti, un jūs tūlīt ieraugat, kas notiek jūsu saimniecībā savā telefonā, savā planšetē, savā datorā, vienalga kur. Web platforma un bez nekādām papildus izmaksām. Vienreiz investīcija nav nekādas uzturēšanas izmaksas, nav nekādas apkopu izmaksas. Un tā, ko mēs iegūstam? Mēs iegūstam priekš mājasainiecijām un priekš industrijām. Un vairums cilvēku domā tagad, nu, ko es varu ietaupīt, es visu zinu. Man būtu jādzīvo tumsā. Vai man būs vajadzīga šī zilā LED lampa, un tad es... Nē, tas nav tas, par ko mēs runājam. Tas, teiksim, ja mēs apunājamies ar šiem uzņēmiem, nu jau mēs esam desmitiem uzņēmums diskutējuši šo te... Visi kā viens domā, ka viņi tērē pa dienu. Tad, kam strādā, tad man vajag, un tas ir viss, ko es tērēju. Un tas, kas, teiksim, notiek pirms darba laika un pēc darba laika, man nekas nenotiek, man cilvēks strādā pa dienu. Un mēs paņēmām, teiksim, viens šis te pirmais objekts, kur mēs uzstādījām, viens industriālais, viņi konstatēja, ka pēc darba laika parādās ļoti interesantas līknes, vēl 3 stundas. Viņi atrada, ka cilvēki ļoti interesanti sāk strādāt pēc darba laika, kaut ko vēl, un vadītājs īsti nebija par to, teiksim tā, viņš nezināja par to. Varbūt viņi dara labu darbu, bet varbūt viņam vajadzētu to saskaņot. Un, teiksim, šis tika viens variants, ko mēs izķērām viņu. Tad mēs uztaisījām šo darba laiku uzskaitu, ka mēs varam redzēt precīzi, cikos cilvēki atnāc uz darbu, cikos viņi sāka strādāt, ar šo pašu ierīcību mēs to visu redzam. Cikos viņi aizgāja pusdienu pārtraukumā, cik viņa elektrība iztērē par to, es mazliet viņa vēlāk, bet šis te jūs redzat precīzi, kad viņa atnāca uz darbu, cik viņa ilgi strādāja. Vai šis varētu būt noderīgi jums uzņēmā? Es domāju, nu, diezgan droši, ka tas varētu noderēt. Bet, teiksim, ja jums uzņēmā ir kompresors, ja jums ir sūkņi, lielākai daļai uzņēmumi, teiksim, ražošanas uzņēmums ir kompresoru līnijas kaut kādas, un tad, teiksim, tajos objektos, kur mēs stādījām augšā savas pildīšanas līnijas, mēs dzirdam, ka pierīts, teiksim, kaut kas drusiņš šņāc. Nu, neviens nepievērš uzmanību, cik viņš varētu būt notērējis. Un ja mēs ieraugam, ka, teiksim, kompresors slēdzās iekšā naktī 4-5 reizes stundā, ieslēdzās uz īsu brīdi kompresors, mums vienam uzņēmumam šis izmaksāja 12 000 eiro gadā. Šāda te ierīcīte viņa nopērk par dažiem simtiem, un viņam tas atmaksājās šī ierīcīte praktiski dažās dienās, jo viņi novērš šīs te bojājumi, kas viņam radīja 12 000 gadā izmaksas uz elektrību šo te patēriņu. Ko mēs ieraugam minūtes izšķirspēju. Ja mēs, teiksim, pastamies kompresoru, kā viņš izstāsta, ka ceļās mums pakāpienis augšās spiediens, mums ir 3 fāzes zaļā, dzeltenā, sarkanā līnija, visas viņas kopējās kopā. Šeit mēs redzam normāli vesels kompresors, viss noteikti tā kā vajag. Ja jūs pēkšņi ieraugat, ka, teiksim, tur viena fāze īsti ir ar kaut kādu nobīdi sāk iet, vai viņš sāk tērēt būtiski vairāk, jūs varat uzreiz identificēt, ka tas kompresors ir vai nu bojāts, vai viņš strādā pa ilgu, vai viņš strādā varbūt nelaikā. Mums šo izmanto, teiksim, saldētavām, izmanto kompresoriem, dažādām ierīcēm. Šis te raksts, teiksim, izstāda diezgan līdzīgi. Faktiski mēs esam identificējuši šīs bojātās ierīces.
Nākamais šis te sadalījums, teiksim, starp fāzēm, te vienā no iepriekšējām uzstāšanām es dzirdēju, ka šis ir ļoti būtiski. Teiksim, ar šo te mūsu ierīcību mēs precīzi redzam, kāds ir šis sadalījums starp fāzēm. Vai mēs kādu fāzi neesam būtiski pārslogojuši, vai, teiksim, kāpēc tas ir tieši svarīgi jums cilvēki, kas par elektrības līniju mācēs apstāstīt, bet šo te ar G-Dog jūs redzat, ka, teiksim, jums viena fāze ir vispār nenoslogota varbūt, vai viena fāze ir stipri pārslogota. Nākamais šīs maksimālās pīka slodzes. Mēs ar šo G-Dog mēs mēram ampērus. Tas ir ampēru, kas šobrīd iek cauru. Mēs viņu mēram ar vienu sekundi šo te soli, ka mēs varam pa vienu sekundi redzēt precīzi, kas jums notiek. Un vai jūs kādā brīdī nepārslogojat kādu savu līniju, mēs šos te datus varam smuki iedot jums uz Excel, jūs varat redzēt viņus, jūs ar viņiem varat strādāt tālāk un redzēt šos maksimālos pīķa slodzes. Vairums uzņēmumu domā uzņēmēji, ka viņiem šīs te ierīces tērē lielāko daļu darba laikā. Mēs konstatējam, ka apmēram 40% jūs iztērēt ārpus darba laika šis te stundas, kas paiet, un šis te, ko jūs tērēt ārpus darba laika, jūs, protams, tērēt arī darba laikā. Tas ir viss fona ierīces, ko varbūt jums daļu nevajag, teiksim, šī te ārpus darba laika. Ja tie ir, es nezinu, kaut kādi cirkulācijas sūkumi, varbūt viņus vajag, bet jūs, teiksim, ja jūs zinat, ka jums strādā tikai apgaismojums, un jūs nezinat, kas jums vēl darbojās fonā, šo mēs visi jums varam smuki parādīt ar šo te G-Dog ierīcīti. Kas ir tas, no kā jūs reāli gūsat labumu, un kas nē. Tālāk, ja mēs, teiksim, pastamies šo te darba laika griezumu, mēs jums parādām, cik jums konkrēti ierīce iztērē, kurā periodā, no cikiem līdz cikiem viņi ir strādājusi, un ja jums, teiksim, ir divi operatori, kas jums strādā divās dienās, jūs varat redzēt, ka vienam šī, teiksim, stunda 50 viņam izmaksā 220 eiro. Uz elektrību. Ja viņš, teiksim, strādās, nezinu, pie kaut kādas mašīnas, kas daudz tērē, cita viņa izmaksā stipri lētāk. Tad jūs varat izvērtēt, kurš no viņiem varbūt kaut ko dara neliederīgi, varbūt viņš ir kāds jāsūta mācīties, bet to jūs uzreiz ar šo te ieraugat. Un tas ir šis te, cik jums izmaksā tā viena stunda elektrībā. Ja jūs, teiksim, ražojat, un jums tās ražošanas izmaksas ir ļoti atkarīgas vēl no elektrības, jūs šo varat smuki piekārtot klāt, un jūs tos datus varat dabūt ārā Excelī un smuki redzēt. Nākamais dīkstāvs, teiksim, tas, kas vairumu uzņēmēju satrauc, ja viņi iegādājās šādu dārgu iekārtu, vai viņi jums tiešām efektīvi strādā pilnu šo te darba laiku, ko jūs strādājat. Jo, ja jums, teiksim, rodās kaut kādas dīkstāvs kaut kādā periodā, šo jūs smuki ieraugat, no cikiem līdz cikiem darbinieki īsti neeksploatē šo ierīci un cik viņi jums konkrēti notēr elektrību. Budžets. Mēs, teiksim, šo te mēs ieviešam arī pašvaldībās, un tad ir ļoti interesanti, teiksim, kaut kādā iestādē, kur viņi zina, ka šai iestādē vajadzētu uz kaut kādu klasi vai uz kaut kādu stāvu iztērēt tik un tik elektrības budžetā mēnesī. Un te mēs smuki varam ierakstīt, ja mēs, teiksim, vēlamies mēnesī notērēt līdz 2000, mēs norādām šo elektrības tarifu, un šis G-Dog sako līdzi, rāda pa dienām, kur mēs vajadzētu atrasties un cik mēs esam šobrīd bijuši. Tā kā mēs šai ierīcē varam pieslēgties caur web no datora, no telefona, no planšetes, šai var pieslēgties vairāk vienlaicīgi. Šefs var sekot līdzi, sekot līdzi paši darbinieki, vairāk vienlaicīgi var redzēt visu, kas notiek, un sekot vienlaicīgi šim un nav nevienam nekāda pārsteiguma. Jūs zināt, ka, teiksim, jūs šim te budžetam pakāpeniski tuvojaties klāt, un viņš, teiksim, netiek pārsniegts. Viņš ir pārsniegts, šī gadījumā, teiksim, jūs redzat, ka viņš ir pa vienu dienu mums pārsniegts, mēs zinām precīzi, cik tas ir eiro, mēs apmēram nojaušam, cik mums tas galā varētu samaksāt un varbūt pieņemt kaut kādas mēras, pirms mums atnāk šis elektrības rēķins. Tad ir ļoti interesants, ir tāds latviešu sakāmvārds, saimnieks no mājās pels danco pa galdu. Un te bija viena no iepriekšējām prezentācijām, kur mums, jūs teicāt, par 20%, ko mēs ietaupam tikai uz to, ka darbinieki zina, ka viņi tiek kontrolēti. Šis arī ir mūsu tas novērums, ko mēs sapratām, ka tajā brīdī, ka jūs uzstādat kaut kādu ierīci, kas jums mēra šo te, ka jūs varat sekot šim līdzi, automātiski cilvēki sāk piedomāt pie dažādām lietām. Viņi sāk slēgt apgaismojumu ārā, viņi vairs nelēja varbūt to teikalu tik pilnu, varbūt viņi tur laicīgi izslēdz gaismas, ja viņi iet projām no kaut kur un tamlīdzīgi. Un šis iegums ir vismaz 20%, ko mēs sapratām. Ja mēs šos cilvēkus mazliet viņu paskatām, pievaktējam, tīru šo cilvēku faktoru, ka viņiem seko līdzi.
Un tad tas galvenā tā iebilde, faktiski, tā kā mēs rādam šo ierīci, vairums domā, ka elektrība tas ir bīstam un ITS ir sarežģīti. Es esmu pārliecināts, ka tas nav īsti korekti šajā auditorijā, bet šo mēs novedām līdz trīs ļoti vienkāršiem skatiem. Un es jums mazliet viņu izstāstīšu par šiem skatiem detalizēti, bet mēs viņu paņēmām no reālās dzīves tā, kā pie kā cilvēki ir pieraduši. Un šis žīdoks savā būtībā viņš ir ļoti, ļoti vienkāršs priekšlietotāji. Pirmkārt, mēs viņu iedevām šo spidometru. Visi zina par spidometru, visi brauc ar mašīnu, cik jums tērēja šobrīd elektrību. Mēs parādām jums reālā laikā, kas notiek šobrīd ar dažu sekundu soli. Jūs pieejat pie kontakta, izslēdzat elektrību, jūs redzat, kā nokrītās patēriņš. Jūs pieejat pie šīs ierīces, jūs viņu pagriežat uz lielākiem apgriezieniem, jūs redzat, kā pieaug šis patēriņš. Jūs varat reālā laikā redzēt šī te mazā versija. Četrus šos te patērētājs vienlaicīgi lielā versija, astoņas patērētājs vienlaicīgi. Jūs redzat, kas ar viņiem šobrīd notiek. Un šis te pēc spidometra analoģijas, tā kā cīnās, teiksim, ar šiem agresīviem braucējiem. Vislabāk ar viņiem cīnīties, viņiem parādot, cik viņi tērē šī brīdī degvielu. Un šo analoģiju, ka mēs parādām šo spidometru, tas visiem ir saprotams. Nākamais, mēs teiksim šo budžetu. Mēs parādām, jūs ievedat tarifu, mēs parādām, cik jums šobrīd šādi tērē, cik jums tas izmaksātu gadā. Un jūs varat sekot līdz šim budžetam. Un trešā lieta, mēs šo te kalendāru jums parādām, un tajās mazliet iebirdīšu dziļāk. Kalendārs, restīva vēsture, kā mēs tērējam, vai mums ir zaļš tagad vai sarkans, vai mēs patēriņš pieaug, vai šis patēriņš samazinās. Mēs jebkuru no šīm dienām varam pavērt vaļā un redzēt pa stundām precīzi, kas mums notiek. Un šo stundu mēs varam detalizēt pa minūtēm. Mums šī te ierīcīte saglabā 30 dienas ar minūtes izšķirtspēju datus. Jūs varat redzēt pa katru šo te savu patērētāju ar minūtes izšķirtspēju precīzi, kas jums notiek jūsu saimniecībā. Un tad, kad jūs ar šiem esat iepazinušies, tad mēs jums piedāvājam vēl stipri vairāk. Mēs piedāvājam jums detalizētu analīzi, jūs varat iezīmēt periodu, redzēt, cik jums konkrēti iztērē naudu, tamlīdzīgi. Jūs varat eksportēt datus ārā uz Excel, jūs varat salīdzināt tālāk visus šos te griezumus maksimālās strāvas, vidējās strāvas, kilovatos, redzēt šo te darba laiku. Saņemt e-pastus, ja teiksim, tiek pārkāpti kaut kādi jūs politiki, jūs uzliekat, ja teiksim, šī ierīce man pārsniedz kaut kādu strāvas patēriņu, vēlos saņemt e-pastu, vai jūs varat nokonfigurēt īziņu, saņemt automātiski. Tad, teiksim, ja šī ierīce pārstāj strādāt, jūs varat saņemt īziņu. Ja, teiksim, jūs ir kaut kāda atbildīga ierīce, jūs gribat redzēt, vai viņa nav izslēgusies gadījumā, jūs varat uzlikt, nokonfigurēt, kad, ja viņa, teiksim, izslēdzās, jums atnāk uzreiz īziņa, jūs zināt, ka tur viss ir kārtībā. Un šīs ierīces mēs varam ekipēt ar dažādas jaudas šiem te sensoriem no 15 ampēra līdz 600 šobrīd, vairākams nav pieprasīti. Vienkārši klipsīši apliekās apkārt vadiem, iespraužās šajā kastītē. Šo kastīti jūs ievadat iekšā ar savu Wi-Fi tīklu internetā. Jūs jums pieslēdzaties www.gdog.lv, pieslēdzaties klāt, ievadat savu numuriņu, un jūs automātiski redzat no planšetes, no telefona, no datora, visu šo te. Ja jums viņi ir vairāki, jūs pieregistrējaties mūsu mājaslapā, jūs saliekat visus viņus kopā, jūs viņus var pārstīt no viena punkta visus vienlaicīgi. Tā, varbūt ir kādi jautājumi? Vai dati tiek saglabāti internetā vidē? Arī vai tas ir atkarīgs tieši no interneta? Man vienkārši pašam ir tāda iekārta tikai ražotāja ir Anglijā. Man kā pazūd internets, kas notiek caurmērā 5 stundās vienu reizi uz sekundīti. Jā. Viņš vienkārši apstājās. Nē, šeit nav, šis nav tas gadījums. Es izstāstīšu mazliet detalizētā, bet te ir divas atbildes, iedot. Dati glabājās internetā, bet ierīce spēja strādāt 24 stundas offline. Un savāk datu sev, viņi māk datu sinhronizēt. Kamēr jums nepazūd elektrība, šī ierīce visus datus uzkrāj sevī. Ja jums ir ļoti, ļoti svarīgi datus uzkrāt, jūs uzliekat upsi klāt, un jūs varat šo te nodrošināt, ka jums visi pārāvumi pilnīgi tiek saglabāti. Un tā kā šī ierīce tērēs zem 1 vatu elektrību, tad principā upsi jums dar viņiem mūžīgi, jūs varat mūžīgi palikt šo te redzēt. Bet visi dati tiek sinhronizēti, kā jums parādās internets, dati tiek nosinhronizēti, un dienā šis apjoms ir zem 1 megabaita, kas jums iziet cauri. Viņš ir atkarīgs no lietošanas intensitātes, tajā brīdī, kad jūs sākat lietot šo ierīci, jums tas datu apjoms sāk pieaugt, jūs viņu lietojat intensīvāk. Un es atbildēju jautājumu. Jo vajadzīgs svarīgi ir arī internetu izmaksas jūsu vietā.
Interneta izmaksas, tātad, ja jūs viņu pastāvīgi stāv pie šī interneta, viņa sūta dažus baitus faktiski informāciju pa vienai minūtei, kopā viņš dienā savāca apmēram 1 megabaitu, kas pie jebkura operatora tagad jums nebūs būtisks faktors. Jūs nevarat savākt tur tā būtisku šo te. Vēl es vienu lietu gribēju papildināt. Mums ir mājaslapa, kur jūs varat redzēt visus mūsu šo te informāciju G.LV, un mums ārpusē tur kartiņas jūs varat paņemt, ja jūs interesē, teiksim, šo ierīci izpētīt sīkāk. Mums ir internetā arī šī te Facebookā lapa, kur mēs visus jaunumus liekam. Mums ir virtuāla māja uztaisīt internetā, kur jūs varat paspēlēties, salikt savus patērētājus, redzēt, kādai vajadzētu būt situācijai. Un tā, varbūt tā, vēl kādi jautājumi? Cik maksā ierīce? Šī te ierīce priekš mājasēniecībā, viņa maksā 95 eiro plus PVN. Ražotājiem būs no 195 eiro plus PVN. Katrs devējs mājasēniecībai mums nāk viens 15 ampēru devējs līdz. Uzņēmiem katrs devējs ir atsevišķi, bet viņiem cenas ir ap 20 eiro principā lielajām jaudām šiem te sensoriem. Un tas ir šī te viena ierīce, jūs nopērkt 195 eiro plus 20 eiro apmēram pa vienu sensoru. Nu, tie jūs varat pasētīt, tie katrā ziņā nav lieli simti. Un tas, šī investīcija jums atmaksās uzņēmumam pilnīgi noteikti. Tā, cik sensors var pieslēgt, jautājums bija. Šai te ierīcei, kas ir mājasēniecībām 4, tā, kas ir mazā ierīcīta uzņēmiem 4, lielā ierīce, kas ir, kurai cena ir 320 eiro plus PVN, viņai ir 8. Tad, ja jūs, teiksim, jums interesētu 8, tad jums ir izdevīgāk pirkt šo vienu lielo, kas ir ar 8, nevis divas, teiksim, ar 4. Kā lūdzu? Pie ierīcītes tiek pieslēgti ar vadiem pa taisno, ierīcīte atrodas pie jūsu elektrības skapja, viņa ar Wi-Fi šo te sazinās ar jūsu rūtarīti. Un teiksim, jums elektrības sadale visticamā būtu viena, vai ja jums ir divas elektrības sadales, tad jums vajadzētu viņu divas. Un, teiksim, ja jūs darbojaties viena Wi-Fi tīkla ietvaros, jūs viņu aizvedat uz citu vietu, pieslēdzat pie strāvas, viņa sāk mērīt uzreiz, viņai nekas nav jāpārkonfigurē. Viņai pašai pieslēdzās sākumā, kā šim te access pointam norāda savu jūsu Wi-Fi tīkla paroli, un tad viņa ir tīklā iekšā. Dati glabājās uz mūsu G.LV serveri. Kas notiks ar maniem datiem, kad jūs beigsiet pastāvēt? Kad mēs beidzam pastāvēt, tad mēs beidzam pastāvēt. Jums ir tie dati, ko jūs esat Excelī, teiksim, izeksportējuši ārā. Jums ir Excels pieejams, jūs varat datus izeksportēt. To mēs nodrošinām. Bet, teiksim, šis te servis, nu, jums pats pa sevi, mēs viņu piedāvājam, kamēr mēs pastāvam, jums nekādas izmaksas papildus pa viņu nav, vienreizē izmaksa. Nākamais bija jautājums par to, ar ko atšķirās mājas ierīcīt no uzņēmuma ierīcītes, vai ne? Vai ampēri vienādi ir? Ampēri ir mājas ierīcē limitēti, šeit pa 95 eiro viņi ir limitēti līdz 15 ampēri. 15 ampēri vienīgais, ko jūs varat pieslēgt. Ja jums ir lielāka ampēra vajadzīga, tad jūs vai neredzēsiet augšas, vai nu jums vajag lielāku ierīcīti. Bet ja jūs iegādājaties mazo, jūs varat mums piemaksāt un jūs varat pēc tam viņu uztaisīt pa lielo. Mēs jums viņu programmātiski varam pārsteigt lielo. Un šai te lielai ierīcītei viņai nāk vairāk funkcijas klāt. Cik lielai ierīcītei ampēra jautājums bija? Lielai ierīcītei 600 ampēra lielākais, ko mēs varam pieslēgt. Vai mēs pēc ierīcītes varam noteikt jūs atrašanās vietu? Nē, mēs jums iedodam šo ierīcīti, viņai jums aizmugurē ir kods. Šis kods ir katrai ierīcītai unikāls, mums nav nekāda informācija, šī sasaiste, kuru ierīcīti mēs esam, kuram iedoši, mēs nezinām, kas tas tāds ir, mums ir vienkārši pliki dati, mēs nezinām, kur jūs atrodaties, kas ir jūs adres. Plus, ja jūs ielogojoties mūsu šajā vidē, jūs piereģistrēties, jūs varat nobloķēt, ka jūs vēl ar šo adresi klāt netiekat, ja jums šis kodiņš ir noplūdis kaut kur, jūs varat ielogoties ar savu e-pasta adresi, tālāk iekšā reģistrēt lietotāju ar savu paroli, un jums neviens cits viņai klāt vairs netiek.
par to atrašanās vietu. Dati diezgan sensitīvi, atsevišķos gadījumos, kāds var iebast kabatā. GPS palīdzību viņi varētu atrast. Ir tāda iespēja, nav? GPS palīdzību jūs nevarat atrast ierīcīt, kas darbojās jūsu Wi-Fi tīklā, tad tikpat labi jūs varat atrast. Iebāšu kabatā un aiznes projām, lai es zinu, kur tā ierīca palika. Ne jau man izsakot, bet lai es to ierīci varu izsakot kā īpašnieks. Ja ierīcīte ir nozakta, jūs mums varat pateikt savu numuru, mēs viņu nobloķēsim, viņa vairs nav lietojama. Es atbildēju uz jautājumu, vai tur citu domu bija. Izsakot, mēs viņu nevaram atrast. Mēs arī jūs nevaram izsakot, mēs nezinām, kas viņi tādi ir, kur viņi atrodas, šis te teiksim, to mēs nedarām, tad jūs viņu varat ieslēgt. Mums ir, teiksim, bija variants, kad ieslēdz skapi, ja aizliek atslēgu priekšā, šī te ir standarta antena, jūs viņu varat noskrūvēt nost, izvilkt ārā no skapi, lai viņš tiek šim te tīklam klāt, viņa ir maināma, viņu var uzlikt vadā, un viņš strādā šādā veidā, jūs varat ierīcīt, teiksim, ieslēgt skapi, un viņai neviens klāt netiek. Tas ir, teiksim, kaut kādā kāpņu telpā, kur viņi tiek, ja jūs novietojat tam līdzīgi. Plus viņi, teiksim, viņai barošanas bloks nāk vadā, un mēs jums ļaujam šo vadu nogriezt no štepseli, pieslēgt klāt pie drošinātāja, saglabājot garantiju, ka jūs varat viņu lietot šādā veidā, jums nav, teiksim, rozet, jums nebūs kāpņu telpā, bet jūs pieslēdzat pie savu drošinātāju klāt, un tādā veidā arī šis, teiksim, ir atrisināts, ka viņi var dzīvokli uzstādīt. Un tā, vēl kāds jautājums? Jā. Cik ilgi saglabājas dati? Atkarībā no versijas, kas jums ir, visām ierīcēm mēs saglabājam stundu datus 2 gadus. Minūšu datus mēs saglabājam ar minūtes izšķirtspēju, viss pīks lodzes šīm mazajām ierīcītēm 7 dienas, šim te 600, kas ir ar 4 sensoriņiem, mēs saglabājam 14 dienas, un lielajiem industriāliem mēs saglabājam 30 dienas. Bet 30 dienas ar minūtes izšķirtspēju, tas parasti jums ar minūti, nevajag jums vajag stundas. Redziet, atskaites tiek gatavotas ne no 30 dienas, bet informācija vajadzīga 30 dienas. Par 1 minūti? Nu, principā. Ja jums vajag 1 minūte 30 dienas, tad jūs ņemat šo te lielo versiju, mēs jums dodam 1 minūte 30 dienas. Serverī cik ilgi? Nu, 2 gadus mēs dodam šo te ar stundas izšķirtspēju, ka jūs varat visu datus dabūt ārā. Un, teiksim, ja jūs vajag ilgāk pa šīm 30 dienām ar minūti dabūt ārā, tad jūs eksportējat Excel ārā un jūs šos te datus varat tādā veidā saglabāt. Tā, vēl kāds jautājums? Pie tīri man te stāstu, pie viena sensora, restīvi, tas nenozīmē, ka jums ir viens patērētājs pie viena sensora. Mums ir paredzēts viņš 4. Kāpēc ir paredzēts 4? Jums ir 3 fāzes, un jūs, teiksim, konstatējat, ka zem vienas fāzes ir kaut kāds ļoti interesants patēriņš, jo jūs gribat saprast sīkāk, kas tur notiek. Un jūs ar šo te 1/4, teiksim, sameklējat detalizētāk, kas jums konkrēti notiek. Bet mūsu klienti parasti, tad, kad viņi ierauga šo te grafiku par minūtes izšķirtspēju, viņi ļoti ātri var saprast, kura ierīce, kas ir īsti, un viņi var identificēt, ka, teiksim, šis te ir kompresora raksts, šis te ir sūknis, šis ir mājasainiecībām leduskapis, veļas mašīna ir šāds raksts, plīts man šādu uzvedās. Un jūs varat veselu grupu ar šiem patērētājiem zem viena ļoti labi atšķirt, kas jums strādā konkrēti. Tā. Precizitāti. Par precizitāti. Par precizitāti šī ierīcība, viņa mēra ampērs. Skaita ampērs. Suns māk skaitīt ampērs, viņš nemāk skaitīt jūsu spriegumu. Šī tā versija nemāk skaitīt spriegumu. Tagad mēs taisam jaunu versiju, kas mācēs arī spriegumērīt, bet tā kā viņi skaita ampērs, bet cilvēki vēlās redzēt vatos, mēs šos te ampērs reizinām viņam ar 230 un parādam šo vatos, ko viņš gribētu redzēt. Mūsu precizitāti uz ampērim 0,5%, ko mēs varam nodrošināt precizitāti. Tā kā spriegums jums staigā tīklā vairāk, jūs šo te ierīcīt īsti ar savu skaitītāju salīdzināt nevarat, jo jūs gribat skaitītāju, teiksim, maksāt pēc viņas, mēs viņu uz to nepretendējam, jums viņi ir paredzēti, lai identificētu šos te patērētājus, tā kā jums spriegums staigā, jums šī te neprecizitāte kaut kāda var rasties. Tāds bija, saprotu, jautājums, ne? Apakšējā jūtība kāda ir? Minimālā slodze? 0,5% no sensora. Jaudz.
atkarīgs no sensora jaudzes, tad tas ir minimālais sensors, principā, ko mēs varam dabūt 1 ampērs, tas ir 0,05 ampēri. Tas ir, ja jums, jo jums vajadzīgs šī te zemāks apakšējais slieks, ja jums attiecīgi jūs paņemat nokomplektēt ar mazākiem sensoriem, jūs viņu dabūjat. Ja jums, teiksim, būs 600 ampēri, jūs ņemsiet, tad jums šis apakšējais slieks ir būtiski augstāks. Viņš ir. 15 ampēri ir standartā. Ja jums vajadzēs kaut ko specifisku un mazāk, mēs jums dabūsim mazāku. Tā kā mēs viņu Latvijā ražojam, mēs viņu paši ražojam, mēs jums varam visādi individuāli nākt arī pretī.